austiņu uz pierīti, divi pirkstiņas ar zodiņu, atliecam galvu. Redziet, uzreiz šī brīdī ir apceļbrīdī. Jau pulkstenes 10:00 no rīta Liepājas centrā bija pulcējušies iedzīvotāji, kuri vēlējās apgūt dažādas prasmes, kā piemēram pirmās palīdzības sniegšanu, ko likt somā ārkārtas gadījumā, kā rīkoties atrodot sprādzienbīstamu priekšmetu, radioaktīvu vai ķīmisku vielu. Televīzijas aptaujātie dalībnieki stāstīja, ka informācijai par drošību seko līdzi un vēlas uzzināt arī vairāk par civilās aizsardzības plānu. Esam izgājusi darba drošības speciālistu kursus, pēc izglītības esmu arī mediķis, tā kā kaut ko arī zinu, nav tā, ka nezinu neko. Un kā par civilo aizsardzības plānu, cik esat informēti? Kaut kas ir dzirdēts, bet neesmu tā baigi iedziļinājusies. Par civilo plānu es uzskatu, ka es diezgan daudz zinu, pats interesējos, vairāk no savas iniciatīvas. Kopumā jūtos droši Liepājā. Galvenokārt man interesē, ka stāstīs par šo 72 stundu somu. Gribēju uzzināt, kas jāsagatavo, kāpēc jāsagatavo. Daļai televīzijas aptaujāto iedzīvotāju joprojām ir neizpratne un neziņa par to, kā rīkoties krīzes situācijā. Vispār par to plānu, kas notiek, ja nu gadījumā kaut kas notiek, un tad skaidrs, ka par to 72 stundu somu tur kaut kāda informācija ir, un tā jau tik sakrāmēta tad, kad sākās ievarbums Ukrainā, tad ir labi, ka mēs zinām, kas, ko mēs, kā mūsu valsts rīkosies. Tieši par kur doties, kā sazināties, nē, tas man liekas ir tāds vispār sabiedrībā melnais tukšums un caurums. To, kas ir šajā bukletā, es zinu, bet... Nu, protams, ir vairākas tādas, nu, varbūt nedrošības par tiešām jautājumiem, kas ir saistīti ar, nu, kaut kādām patvertnēm. Operatīvie dienesti ir novērojuši, ka cilvēki par drošības jautājumiem kļuvuši izglītotāki un paši aktīvi interesējas, kā rīkoties ārkārtas gadījumā. Vispopulārākie jautājumi vai neizpratnē tieši par cilvēku evakuāciju, teiksim, ja notiek kaut kāds apdraudējums vai x stunda, tad uz kurieni mūs evakuēs vai kā mēs evakuēsimies, ar kādu transportu. Arī par patvertnēm šobrīd no cilvēkiem ir ļoti liela interese. Tas ir ļoti aktuāli, svarīgi, skatoties uz to, kas notiek pasaulē. Mēs nevaram vairs aprobežoties ar to domu, ka kāds mūs aizsargās, mums ir jāspēj saprast, izprast, kā rīkoties dažādās krīzes situācijās katram iedzīvotājam. Par to, kā rīkoties krīzes situācijās, jeb civilās aizsardzības plānu, iedzīvotāji var atrast katras pašvaldības operatīvo dienestu mājaslapā. Ānaudara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.